Ok, yeah. Sveiki, paga, ko? Divas nedēļas pēc kārtas, tas ir 2020. Gada apņemšanās, skatīsimies gan jau janvārī mums tik labi ies, un šajā epizodē pie mums tiemos ir mūzikas autors Artūrs Skutels, parunājām ar viņu par hip-hop mūziku Latvijā, par Latvijas literatūru, par latviešu valodu, par viņa gaidāmo lielkoncertu pa Lādījumā, un vienkārši pafilozofējām par dzīvi, un arī nedaudz par podcastiem, jo viņš ir viens no Latvijas podcastu pionieriem. Kroču, ļoti daudz tēmas, super interesanta epizode, klausamies, un beigās, starp citu, ja jums liekas, ka vajadzētu beigt klausīties, ir fantastiska latviešu literatūras grāmata ieteikuma. Klausamies epizodu. Mēs sākam? Jā, mēs sākam. Nu čau, Artūr. Sveiki. Šodien tad jāpie mums ir Artūrs Skutels, tāds repers. Nē, es klausījos podcast, ka tev nepatīk, ka tev sauc par mākslinieku, tev nepatīk, ka sauc kādu reperi. Es dzirdēju, ka tev patīk, ka tev sauc par cilvēku, kas rada mūziku. Jā, ļoti korekts apzīmējums. Nē, nu, tas jau zin, ka vari saukt, kā tev ir ērtāk tik ilgi, kamēr tas neaizskar otra cilvēka. Otra cilvēka jūtas mani noteikti neaizskar. Vienkārši vārdam reperis ir nu, sava nozīme, tas, ko darēs, tur ir nu, savas nianses. Mm-hmm. Es drīzāk teiktu, tad jau MC's, kā nu, tas hip-hopā burvis, kā cilvēks, kurš padara to hip-hopu verbālu, kurš rečitē, un tam līdzīgi repers ir kaut kas daudz vienkāršāks. Jebkurš cilvēks, kurš repo, ir reperis. Tev negribas ielikt sev kategorijās iekšā kaut kādās vienas konkrētās? Jā, man vispār nepatīk visi šie identificēšanas jautājumi, man liekas ļoti garlaicīgi, jo tas, zin kā, tu uzliec tāds, nu, uzreiz stereotipu augsais tā visa ir, mm-hmm. ka es nezinu, tur es esmu repers. Ā, nu skaidrs tā, tad tu pīpē zālīti, tu noteikti tev ir tur desmitiem meiteņu visapkārt, un nu, izklaidīgais dzīvesveids, un tu gan jau, ka tu esi diezgan dumš arī, un nu, viss kaut kas tāds, kas valks vārdiem līdz. Ne jau tikai par vārdu repers, man liekas, par jebkuru profesiju uzreiz nāk Latvijas. Vislabākais ir vārds un uzvārds. Nu, tā kā, piemēram, tas Artūrs, es, man liekas, jau vienā podcastā stāstīju, kā bija man vienreiz vajadzēja vienā pasākumā, ko es vadīju pieteikt Vestaru Šimkus, un man teica, lai es obligāti aizēju viņam noprasu, kā viņu pieteikt. Tur pianists, pasaules slavenais pianists, man likās tā debīli, vai ne? Bet viņi man piespieda iet, es pieklauvēju pie tām viņa durvīm, viņš tur viņam bija klavie, viņš tur mēģināja, viņš atvērsta. Sanies, kā man tev pieteikt, viņš tā, Vestars Šimkus. Viņam nevajadzēja nekā tur pienis, viņš tā, nu, Vestars Šimkus mans vārds un uzvārds, nu tā arī piesaka man. Un viņš tās manas tās debīli mazliet skatījās. Tādā ziņā tev nešķiet, ka mākslinieks kā kategorija ir pietiekami plaša, lai tev varētu uzlikt virsū to, tas paņem sevi, nu, ļoti daudz virzienus, kā mākslinieks var darīt pilnīgi visu. Es domāju, pilnīgi mierīgi var arī tā, man nav nekādu zvaigžņu slimību vai kaut kā tāda, mani nevajag, ka Rudolf, nu taču Artūrs Skutels, nu kamā. Sērs Artūrs. Jā, nu nē, nu man, es neesmu sev novērojis tādas stūbuma pazīmes. Varbūt no malas kāds redz labāk, bet es ceru, ka es neaizēju tādās muļķībās. Man vienkārši, nu, es esmu pēc profesijas filologs, cilvēks, kurš strādā ar valodu, ar vārdiem, un tāpēc es, nu, ja jau man ir iespēja mazliet, nu, teiksim tā, nu, nokomentēt no savas puses, ka, nu, okei, okay, ja sauc par reperu, sauc par reperu, nu, es pats sevi tā neidentificēju, nesauc, bet, ja tā kādam jau vieglāk, pilnīgi mierīgi repers vai mākslinieks vai mūziķis, nu, droši. Ar tu strādāji rīkdienā kaut ko saistībā ar filoloģiju? Es rakstu disertāciju Latvijas universitātē, okay. un kopš šī gada janvāra es esmu arī oficiāli tā kā darbā Latvijas universitātē. Kā pētnieks līdz šim es esmu ar nu, līguma darbiem lasījis lekcijas, pasniedzis un dažādi citādi darbojies, bet no šī gada janvāra es esmu oficiāli tā kā uz turpmākajiem diviem gadiem vismaz. Es esmu, nu, tā ir viena no manām darba vietām. Man diena sadalīta ir tā, ka es esmu PKI studijā, daru mūzikas lietas, ap mūzikas lietas, un tad es dodos uz universitāti vai uz bibliotēku un kārtoju jau akadēmiskās lietas. Wow. Bet tas, man liekas, arī tev ļoti atšķirēs. Tātad hip-hop karsts ir tas podcasts? Jā. Nu, ir tādā valodas ziņā, tu esi tāds, ja paklausās trīs tāds epizodes, karsts.
Nu, ir, nu, man dažreiz ir tiešām grūti izsakot līdzi, jo nu, ne, tas normāli, tad tur ir mans vecums, es nesaprotu daudz, ko runā, piemēram, nu, daudz, kas tur nāk, jo viņi ļoti daudz izmanto anglicismus. Un, jā, un dažreiz jau viņi tā kā ir seši anglicismi un trīs latviešu vārdi, un man ir tāds, tā kā, fū, kas, kas šis bija pateikumi, tā kā. Tad, tu tur aizēji runāt, bija tāds cits vaibs tajā visā sarunā. Es zinu, ko šodien pamanīju par tiem anglicismiem ļoti tāds īs piebildu par anglicismiem. Es biju Kaņepes kultūras centrā šodien uz minūtīti iegājis. Mēs visi tur jau uz minūtīti, tieši tā. Un pie galdiņa sēdē puisis ar meitēm, viņi sarunājās angliski, bet es jūtu kā akcentu. Un tad vienu brīdi viņi pāriet uz latviešu valodu. Pienāk vēl meitēm, viņi arī runā angliski, un tad viņi sāk runāt latviešu valodā. Wow. Un tie latvieši, kas, es nezinu, tā ir tāda jauna tendence, ka mēs sarunājamies tā kā angliski, lai ko, lai kāpēc. Cik vēci bija tie cilvēki? Nu, 20-25 okay, tajā. Jo es šitā līdzīgi gribu pamanīt kaut kad vasarā, kas bija peldēt Meža parkā, nu, Ķišezerā, tur bija trīs puikas, un viņi visu kaut ko tur būda ņēmās un runāja visu laiku angliski. Man likās, nu, kaut kādā ārzemnieku atbraukšu, viņiem vecāk ārā. Bet samēs, es eju ārā, es laukos, un viņi nāk ārā un runā latviski. O, jā, es nezinu, bet tas ir tāpēc, ka maziem puikām tas ir, jo man ir piemērs vienām nu, ģimenē, tagad viņš iet otrajā klasē puika, un viņam tagad viņš sāk iet pirmajā klasē, viņam gāja mazliet ir problēmas ar latviešu valodu, bet viņam 6-7 gadu vecumā, kad es ar viņu runāju, viņam ik brīdim bija, viņš ar mani runā latviski, un tad viņš pasaka kaut kādu vārdu tā kā angliski un prasa tā kā, nu, kāds bija pa latviski, man tāds, wow, tā kā viņš vienkārši, jo, nu, man liekas, maziem puikām tas ir tas, kā, ko viņi patērē internetā vai video spēlēs. Un... Viens ir anglicismi sarunu valodā, bet zinātnē anglicismi atkal vēl viena lieta, ja tu, piemēram, radi jauns terminus, tad bieži vien viņas rada tikai angliski, un aprunā angliski, tad, nu, profesionāla vida arī ir baigi grūti, nu, iztikt bez tiem anglicismiem. Un tagad tieši nesen bija diskusija par to, lai doktora disertācijas būtu jāraksta obligāti angliski. Jā, es biju viens no tiem, kas parakstījās pret šādu iniciatīvu. Nu, viens no vairākiem simtiem akadēmisko ļaužu un ne tikai akadēmisko, jo nu, tas ir sarežģīts jautājums, bet man šķiet, ka nu, jābūt iespējai izvēlēties. Ja tu strādā, ja tu darbojies zinātnes jomā, zinātnes disciplīnā, kur viss svarīgais notiek, piemēram, angļu valodā vai, piemēram, vācu valodā vai, piemēram, es nezinu, japāņu valodā, un ja tev un Latvijas zinātnei noderīgāk būtu, ja tu to savu disertāciju arī tad izstrādātu angliski, vāciski vai japāņu valodā vai vienalga kādā citā valodā, man šķiet, ka jābūt tādai iespējai izvēlēties, bet obligāti piespiest visus rakstīt angļu valodā disertācijas Latvijā. Pēc manām domām tas ir absurds. Piemēram, es strādāju ar latviešu romānu izpēti. Man nav nekāda iemesla šo disertāciju pārvērst angļu valodā. Nu, absolūti nekāda. Nu, bet varbūt piesaistīt tieši kaut kādu ārzemju pētnieku interesi, jo būtu kaut kādu materiālu, ko tu būtu izpētījis. Nu, bet varbūt, nu, iespējams, tā ir tā lieta, ka var tulkot. Viņš jā, tieši tā, var tulkot, var, nu, pastāv akadēmiskās publikācijas, konferences ārzemēs un tā tālāk. Ir dažādi veidi, kā būtisko ārzemju kolēģiem nogādāt, ja tev tiešām ir ko nogādāt, bet piespiest visus rakstīt, visas Latvijas universitātes rakstīt disertācijas angļu valodā, pēc manām domām tas ir absurdi. Jā, nu, tas es arī es klausu, es kā sapratu tos argumentus pār, kāpēc, it kā, bet jā, man tā problemātiski likās tā, nu, obligātā funkcija, ka tu piespied to darīt. Jo, es, protams, loģiski ir ļoti daudz vietās rakstīt vienkārši angliski, nu, jo tu raksti matemātikā, bieži vien labāk ir angliski rakstīt, nu, vai ja tu raksti latviski, tulkot, bet piespiest obligāti, jā, tas varbūt ir, jā, un tur jau mēs arī aizējam prom no tās latviešu valodas, un jau tas tiek mazāk izkopt, jo, iedomājies, ja 20 gadus neviens uzrakstīs disertāciju latviešu valodā, tur jau tā, nu, valodas kultūra diezgan daudz. Tieši tā terminoloģija atrast terminiem precīzu
atveidojumu latviešu valodā. Tas ir bieži vien ļoti piņķerīgi, bet nu, viena no funkcijām, ko Latvijas zinātne veic, ir nu, arī nu, nu, šo terminu, šo jēdzienu ieviešana nu, latviešu valodā. Nu, attiecīgi arī latviešu valodas runātāja apziņās, jo nu, kamēr vārds nav nosaukts, kamēr nav šī jēdziena, nu, tas valodā nu, neeksistē. Bet, bet diezgan daudz ir nu, parasti regulāri, ka tiek nu, valodas centrs izdod jaunu vārdu, nu, latvisko kādu vārdu, ļoti bieži tiek, nu, te vārdu apsmiet, un liekas, man liekas, tik dīveni. Vai tev šeit tas ir pamatoti, vai, vai tu saproti, vai ir arī otra puse, ka tas tiešām nav to tik viegli izdarīt? Vai, nu, to ir... tiešām nav viegli izdarīt. Man gan pašam arī nereti ir tādas situācijas, ka nu, ar visu cieņu, ka es apzinos, ka ļaudis, kas šo vārdu piedāvā ieviest kā latviskojumu, ka tie nav, nu, ļaudis, kas, nezinu, tur uzpīpē kāsīt un vienkārši pieduras pie kaut kādām valodas spēlēm. Jā. Ka, nu, viņi saprot, ka valoda funkcionē, kā atrast jēdzīgu, atbilstošu latviskojumu kādai parādībai, bet, nu, piemēram, vārds lietotne ir maksimāli pretīgs vārds man. Lietot man asociējas ar pardon iausmēju. Jā, man arī, jā. Višķi nopietni. Un kāpēc, kāpēc nevar palikt pie tās aplikācijas? Nē, nu jā, nu... Aplikācija kaut kas tāds. Nu jā, nu, bet... Es par to, es daudz par to domāju, es vienkārši neesmu tā pētījis, bet nebija tā, ka tas ir bijis visos laikos, jo tomēr arī nu, 20. Gadsimta sākumā taču arī tika ieviest daudz vārdu. Jā, protams. Viņi bija, es par to domāju, ka pie visi jau pierod, un es domāju, ka maniem bērniem tur jau, piemēram, dišpārdulkas vairs neliksies nekas, nu, tā kā smieklīgs. Es par šo domāju tādā mazākā nosaukuma mainas vietās atzros, tagad mainīja Unibanku uz Sebanku, visi apkārtējās, ak, Dievs, es nekad nepieradīšu saukt tā kā Unibanku par Sebanku. Pagā, Hansabanku. Hansabanku. Nē, Hansabanku ir Svedbanka, Unibanku ir Sebanka. Nu, labi, Hansabanku, Svedbanka. Jā, jā, jā. Un tā kā, jo mēs vienkārši izmantoju Sebanku, man šis bija tuvāk. Un jā, likās, ka, ak, Dievs, nekad to nepieradīšu, tā kā vienmēr tā man paliks sveti, bet nē, tā kā tas notiek, un to ar laiku tā kā pierod, un, nu, labi, tas tādā īsākā, bet es domāju, ka, nu, dišpārdoklis, tas pirms, viņš, man liekas, kādreiz arī vienkārši būs normāls vārds, kas cilvēkiem liksies. Jā, bet zini, kā skaistais valodā ir tas, ka valoda ir daudz lielāka par mums visiem. Mēs te varam izdomāt, jebkādus vārdus un teikt, ka jums būs runāt tikai tā valoda acijā pati, runāt tā laikam, ejot acijā to, kas ir derīgs un to, kas nav derīgs. Jā. Te man gan liekas īstenībā, nu, ka dažbrīd man ir sajūta, ka tie vārdi tiek ieviest par vēlu, kad, nu, mēram, tas vārds ir aktīvi sabiedrībā jau iegājies, anglicisms ir iegājies divus gadus, un tad tikai parādās latviskojums, kas, protams, ir nu, loģiski, kamēr nu, saprot, ka tas vārds tiešām vajag. Kas viņš ir populārs, tad viņi varbūt vajag. Bet ja spētu viņu latviskot pirms viņš ieiet kultūrā, un mēs jau tā kā piedzīvotu to jauno lietu ar latvisko vārdu vienmēr kā paralēli, tad varbūt tas nu, vieglāk saglabātos. Bet tev redz, kas nav iespējams ar daudziem vārdiem, jo, piemēram, daudz, kas Latvijā ienāk, nu, ienāk tad, kad viņš ir bijis pasaulē jau 2-3 gadus. Jā, vienkārši varētu būt kaut kāds, ir kā, ir Google Books, kur tu vari ierakstīt vārdu, viņš rāda trendu, kad tas vārds, kuros gados tik daudz grāmatās parādījies. Nu, varētu būt kaut kāds Latvijas interneta searcher, kur sociālos tīklos tiek izpētīts viss. Nu, kaut kādi vārdi, kas rodas, un tu redzi kaut kādi jauns anglicisms, tur ir liels trends, un tad tu sāc reiz par viņu domāt. Un tu noķer pirms, tas ir, tu redzi, kā cilvēks ir acis, jo datums ātrāk varbūt. Jā, bet zini kā, nu, anglicismi un vispār citu valodu vārdu, tas nav bīstamākais, kas valoda apdraud, teiksim, tā, ja valoda vispār kaut kas apdraud, jo valoda jau ir dzīves organisms. Jo arī, teiksim, tu nu pat vairākas reizes pieminēji vārdu trends, un es mēģināju izdomāt, kā tas būtu nu, pēdiņās latviski. Šķiet, tendence. Ka, tendence, jā. Tendence. Tas jā, arī... bet nē, tendence īsti nav. Tendence ir jau kaut kāds process un kustība nepieciešama. Jā, piemēram, kad nezinu, viena hokeja komanda sāk vairāk uzbrukt, ir tendence, ka viņa tūliņās būs. Un tas ir tāds tā, uzbrukuma tips, ka ir trends. Okay. Vai komandai nomainījies galvenais treneris, un tad komanda sāk uzvarēt, nu ir tendence, ka tiks play-offos un uzvarēs. Un tā tālāk.
Jā, tas nav trends, kad viņi tiks play-offs. Jo trends, ka, nu, tur, teiksim, podcasts paga ko, tagad ir Twitterī, tur tik un tik reiz pieminēts, un viņš ir trendos. Nu, viņš nav tend, vai arī... Bet vai tagad ir, bet latviski sauc tendenču lapa YouTube, kad ir populārākā. Jā, tad, ja, piemēram, ja, tas nozīmē, ka tad, ja viņš ir trendos, tas nozīmē, ka ir tendence, ka daudz cilvēku šo vārdu piemina šobrīd. Tā šobrīd ir aktuāla tendence, ka cilvēki tvīto par šo vārdu. Bet jebkurā gadījumā trends vai tendence, citu valodu vārdu, tas nav bīstamākais. Bīstamākais ir tas, ko mēs neapzināmies, ka mēs sākam lietot gramatiskās formas, pārņemot tās no angļu valodas vai vācu valodas vai krievu valodas, kas arī mums ir nu, ļoti tuvu un vēsturiski. Es, piemēram, es nezinu, kurš to ievies lielajos internetu mēdījos, no kurienes, tas, no kurienes nāk šī tendence. Ka es bieži esmu pamanījis virsrakstus, kur darbības vārds ir beigās. Un, piemēram, kā latviešu Jāņus svinēja. Nevis kā latviešu svinēja Jāņus, bet kā latviešu Jāņus svinēja. Darbības vārds, verbs tiek, no, tiek novērt, novietots teikuma beigās. Tas ir no vācu valodas. Iespējams, tas ir saistīts ar tādu nu, senatnīgāku... iedomu par senatnīgāku latviešu valodu, ka kādreiz tā runāja, nu, vācu valodas ietekmē, un ka tas ir tāds, nu, tāds, nu, kaut kas, no tāds sadzīviskās folklors, tur ir tā iekšā. Tu tiešām domāju, ka tam, kas raksta to Delfu virsrakstu, ir tāds, tā kā, la, bet, būs tas. Bet tas tiešām, tas ir diezgan, nu, jā, tas, stūbi. Tas nebija tā pats, gan jā. Bet jā, Un tas vēl ir sīkums. Bet kāpēc tev prāt, tas ir bīstam, ka mēs pāriņojam citas gramatikas formas? Nu, jo mēs domājam arī lietojot valodu, un nu, kamēr mēs domājam lietojot latviešu valodu, mēs tomēr, nu, pardon par, nu, varbūt pretenzijos tas skan, bet, nu, mēs esam tad, nu, daļa no latviešu kultūras, mums, mēs saglabājam, nu, tautas kodolu, bet, ja jau mēs pat domāsim citā valodā, nu, valoda vispār viens no būtiskākajiem aspektiem, kas veido kultūru, kas veido tautas kodolu, Es domāju, ka Latvijas un latviešu vēstures kontekstā tas ir jo īpaši būtiski, jo valoda ir tas vienojošais elements vairākos vēsturiskajās situācijās dažādās. Nu, ja mēs pazaudēsim arī šo, ka mēs pat nu, nedomājam vairāk lietojot latviešu valodu, tad, tad tas būs ļoti skumji. Bet tajā pašā laikā vēl īsi piebilde, varbūt pabeidzot sarunu par valodu. Es, piemēram, personīgi apzinos, ka es, tad, kad es runāju maksimāli netīri un neprecīzi. Es neesmu cilvēks, kurš runā literārā latviešu valodā un tā skaisti, daļrunīgi un tā tālāk. Es to tekstu, es varu to tekstu uzrakstīt, izrediģēt tā, nu, uz papīra. Publiskās uzstāšanās situācijā noteikti, ne? Tā ka, ja kādam šķiet, ka es te runāju par valodu un te kratu ar pirkstu uz visiem, noteikti, nē, es vienkārši, nu, runājot par valodu, ir dažādi interesanti aspekti šī brīža situācijā, par kuriem ir interesanti parunāt. Par valodu es tev gribu pajautāt arī tajā, par ko tu dari un tajā, ko es daru, man tagad mazāk, bet kad es tikko sāku darīt stand-up, man liekas, hip-hopā ir šīs sarunas tēma ir pacēlusies arī. Es esmu dzirdējis, ka nu jā, nu, latviski jau ir baigs nu, tā grūtāk to stand-up nekā angļu valodā. Un arī es esmu dzirdējis, ka saka, nu jā, repot latviski mums jau nav. Tā, man liekas, tā vispār nav. Tā kā var tas ir muļķības. Bet ir cilvēki, kas, man liekas, tā domā. Tas ir, man liekas, ļoti muļķīgi, ka tā domā. Jo es esmu saņēmis šogad. Nu jā, ja tu darītu angliski, tev būtu riktīgi vieglāk tā kā rakstītos joks. Man tāds, ka viņi jau labāk izklausās uz skatuves. Man tā vispār neliekas, ka angļu valoda jau labāk izklausās uz skatuves nekā latviešu. Varbūt tas viņiem ir vairāk kaut kādu, nezinu, panus var vai, nu, es nezinu, bet arī man liekas, ka nē. Nē, nu tīri no fanātiskā aspekta, nu jā, nu latviešu valodā ir daudz nu jā, nu tādu skaņu, kas iespējams, ja pie tā nepiedomā, kas varētu, nu, labskanīgumu drusku samazināt, vai tas ir stand-ups, vai tas ir, vai tā ir rap mūzika vienaug. Iespējams, jā. Nu, ir jārēķinās ar to, ka latviešu valodā pirmā zilbe uzsvērta, nu, rečitējumā tas ir ļoti būtiski, jā. Jo tu bieži gribi kaut kā citādāk izkārtot to tekstu ar citādākiem akcentiem, bet latviešu valoda diktē savu
savus noteikumus, tev vajag ar viņu sadzīvot, aprunāties, paspiest roku un kaut kā darboties. Bet tas jau, man liekas, krūtas jau padara to mūsu repu, to mūsu tieši tā kā unikālu. Tieši tā, nu. Tieši tā, bet arguments, ka latviešu valoda būtu sūdīgāka vai vājāka repam vai stand-upam vai teātrim, vai teātrim nekā kāda cita valoda, nu tas ir tāds, man liekas, grūti pamatojams arguments. Iespējams, ka nevar izdarīt tieši tās pašas lietas, ko tu izdarīt ar angļu valodu, bet tu izdarīt citas lietas. Un, piemēram, to ritmu, nu, hip-hopā, nu, rapā, to ritmu tekstam izveidot citādāk, varbūt tādu, kā pierasts angļu valodā taisīt, tādu, varbūt viņš latviešu valodā nav, līdzīgi ir stand-upu, bet tas nenozīmē, ka tas labāk vai sliktāk. Viņš vienkārši cits ritms un varbūt ir jāatrodas, un nezinu, tu nevar nokopēt. Jā, tas varbūt ir vienkārši cilvēkiem, kas ir pieraduši, ka viņi klausās tikai kaut kāds ārzem, un tad pēkšņi ir jāklausās latviešu, un tad varbūt ir jāpierod. Es nezinu. Nu, maybe. Jā, zin kā, es neesmu saticis cilvēkus no Birmingemas, no Newcastles, no Liverpools, kuri kautrētos par savu angļu valodu. Nu, viņiem ir, protams, no, tas, kā viņi runā. Latvijā man šķiet, nu šobrīd labi hip-hopā ir parādījušies vairāk izpildītāji, kas to dara latgaliešu valodā, nu, Tas ir vareni, ka tā notiek. Bet kopumā man šeit joprojām ir ļoti daudz stereotipu par to, ka šādi ir pareizi. Protams. Ja tas neskan šādi, tas jau ir nepareizi. To es stūpstu, tu nesaproti, ja. un tādā garā, hei, nu, runa, viņi ir unikāli, viņi ir dzīvi. Nu, ja cilvēks nāk no, nezinu, balviem vai līvāņiem, nu, līvāņiem. Alūksnē. Alūksnes, kas ir izteikti. Tas taču ir, nu, skaisti. Tur, to, ir, tur ir savs kaut kas, un to var teicu, dzirdēt. Edinburgas epizodē, ka tur vispār nekalnēs, mēs braucām uz festivālu Edinburgā komēdijas, Un tur arī bija arī igauņu komiķi, un viņi jau tur bija nedēļa pirms mums, un viņi teica, ka mēs bijām sākumā uztraukšies, ka mums būs tur tā kā jāuzstājās, un jādzir tā kā mums būs tā mūsu angļu valoda ar kaut kādu mazu akcentu. Un tad tā kā viņi visi teica, un tad mēs aizgājām uz pirmo šovu, kur runāja Skota komiķi, viņai bija tāds, a, nē, viss kārtībā, tā kā, nu, tā viņi dzirdēja vēl īrus, tur ņūkās, nu, tur bija tāds, ok, viss cool, te visiem ir, te nav tādā Shakespeare angļu valoda, kur viss uznāk, un tu biji, nu. Anglijā jau arī izmēdās trāk, jo viņiem tās izloksnes ir tik daudz, ne tikai Britnu, ne tikai Angļu un Skotu, bet viņiem arī tur pat Anglijā visur mainās. Nē, katrāk uz mazajā reģionā, jā. Un tur ir vēl pa 100 kilometriem, ciemats 100 kilometru, un tie cilvēki savā starpā var nesaprast īsti, ko viens otru runa, un tas ir, es nozīmē, kā mēs varam pateikt, kur ir viena pareiza angļu valoda, kur ir īstā, ja ir tik daudz, un kurš ir tas, kurš nosaka, ka šī viena ir pareiza. Jā. Man bija gadījums īrijā, benzīna tankā. Ko man vajadzēs, jau neatceros, vai cīks, vai ko, nav būtiski. Es izkāpu no mašīnas, ieeju benzīna tankā, un mans draugs, kurš tobrīd viņš Dubunā dzīvo jau vairākus gadus, un nu, viņš palika mašīnā, es iegāju viens, Un es saku, ko man vajag angliski, un pārdevēja viņa nesaprot mani, un viņa man kaut ko saka pretī, tā ir angļu valoda. Es neko nesaprotu, tā ka vispār, man vajadzēja iet pakaļ uz mašīnu, man pakaļ draugam, ka atvaidojas tiešām nesaprotu. Nu, šo komunikāciju. Mēs abi sarunājāmies angļu valodā. Es te no Rīgas būdams, un tur meitene no tātad Dublins, un mēs absolūti nesapratāmies. Nu, mana mamma ir vācu skolotāja, viņa regulāri bijis Vācijā, un tā kā viņa aizbrauca uz Bavāriju, viņai bija ko? Nu, tā kā trākāk nekā latviešu un latgaļu valoda, tur vācu valoda, un to, ko runā bavārieši, viņai kā, tā kā zini vācu valodu, viņus māca cilvēkiem vācu valodu. Viņai tur bija absolūti nekāda skaidrība, kas notiek, ko viņai sāka, neviens nesaprat, ko viņa sāka. Nu, tas tā normāli. Jā, tajā nu, Tarantino filmā bija par vācu, tajā Inglorious Bastards, jā. Tur viena no, viņiem, viens no potvistiem, viens no bija notikuma pagreizieniem bija tas, ka viens no tiem nacistiem pamanīja ka ir cita novada akcents, vai ka... Vai pat no, Austrija, vai vēl kaut kas tāds var bija, jā. Nu ko, normāls 20 minūtes par valodām. Jā. Tev vēl kaut kas par valodām? Nē, es tieši domāju, ka es par to, ka latviešu valoda jau arī, nezinu, 8,
19. Gadsimta vidū skanēja pilnīgi citādāk. Tas, kā runāja. Palasa vecu literatūru. Jā, tu palasa tā laika kaut kādus akadēmiskos rakstus vai kaut kādus, kas nav varbūt literāri raksts, bet tādi non-fiction tā laika. Nu, tur tie teikumi bežrīt lasa, nu, kurš tā runās? Jā, kaut vai avīži virsrakstus vecos, ja var atrast, tur ir pilnīgi, nu, nezinu, par sajiet nam pasākumu, tur daudz ko var nesaprast. Jā, bet varbūt mums beig uztraukties par to, ka valoda mainās, tā ir tāda vienkārši bēgšana no pārmaiņām. Jo valoda mainīsies neatkarīgi no mums. Jā, jā. Tā kā tu teici pirms mēram 10 minūtēm, valoda ir dzīves organisms, kurš visu laiku mainās un dzīvājās. Nu ko, bet vispār, kāpēc tu esi šeit? Tev ir, tu esi latviešu tendencēs īstenībā iekšā, jo tev 6. martā ir, ja? Jā. Tu jau latviešiem patīk taisīt jubilejas koncertus. Un tev būs 10 gadi uz skatuves jubilejas koncerts. Jā. Pa lādījumā. Tas tāds šogad vispār būs diviem reperiem jau pa lādījumā. Ancim arī ir, vai ne? Kā tu izskat, nu, ir uzsprādes hiphops Latvijā, kad var, nu, pirms 5 gadiem es neiedomātos. Kad kāds varētu tirgot. Jā, nu, pirms 5 gadiem hiphop koncerts pa lādījumā vai Republikas tūris, kas jau ir tāds lielis tūris, jau visā Latvijā, tā baigi nevajag. Jā. Nu, jā, likās nereāli. Šobrīd hiphops, diemžēl vai par laimi, bet ir nu, popmūzika. Tā, tas ir populārākais žanrs Latvijā. Vai to kāds atzīst, ka tā ir vai neatzīst, tas ir cits jautājums. Nu, man liekas, ka to vajag vienkārši pieņemt un apzināties. Hiphops ir maksimāli dažāds. Jā. Ļoti atšķirīgiem cilvēku slāņiem, klausītājiem un gan vecuma grupās, gan, nu, dejap kādās kategorijās. Un, jā, hiphops, nu, jau, man liekas, tūlīt skanēs katrā ēkā. Nu, viņš jau, man liekas, kad skan. Jā. Nu. Tev ir 10 gadu jubileja, un kā tev liekas, nu, kā tu varētu īsti raksturot, kā hiphops pēc tam 10 gadiem mainījies? Tu sāki 9. Gadā? Es sāku vēl daudz, daudz ātrāk, vienkārši tas 9. Gads. Tik līdz skatuvē. Jā, es vēl 10 gadus gāju līdz skatuvē, tad vienkārši 9. Gadā iznāca pirmais solo albums Money Meet, un to es esmu pieņēmis par tādu atskaits punktu, radošās darbības atskaits punktu. Tas arī bija brīdis, kad es sapratu, ka mūzika ir nu, panopietna no manas dzīves sastāvdaļa, ka es vienmēr ar to nodarbošos un ka vairāk ne solu pa labi, ne solu pa kreisi. Un tā, jautājums bija par 10. Nu, kas jā, nu, ir? Kā tu apsēdies, piemēram, nu, pirms 10 gadiem un hiphops tagad, kas Latvijā tās galvenās iezīmes, kas ir mainījušās pašā hiphopā un arī varbūt apkārtēju uztverē par hiphopu? Nu, uztvere man šķiet, ka mainās, diemžēl, daudz lēnāk nekā pats hiphops, jo nu, pirms gadiem vēl 6, varbūt pat 5, visai grūti bija dabūt kādu latviešu hiphopu skaņdarbu radio ēterā. Šobrīd, ja tu paskatīsies tur komerc radio ēters, kas ir nu, tendēt uz latviešu mūziku, teiksim tā, tad tur atskaņotāko dziesmu listē ir lielāko ties tikai latviešu hiphops vai, nu, vai kaut kāds cits hiphops, bet hiphops. Attiecīgi vietējie hiphop mūziķi, viņi ir atraduši tos kodus, tos paņēmienus, kā savu mūziku pārdot. Viņi paši ir iemācījušies komercializēties, padarīt sevi par nu, preci, padarīt sevi par pieejamu plašākam klausītāju lokam. Es to nesaku ar kaut kādu negatīvu konotāciju. Vienkārši, nu, tā reāli ir, ka ir nu, cilvēki, kuri, labi, es nesaukšu, personu vārds vai kāds neapvainojas latviešu repā, bieži cilvēki apvainojas, bet ir cilvēki, kuri ir darījuši labu hiphop mūziku ilgu laiku, un tad viņi izdomāja, ka, hei, šitais nē, es gribu tomēr ar savu mūziku arī nopelnīt kaut kādu naudiņu vairāk, un tā tālāk, viņi sāk taisīt citādāk hiphop. Tad viņi atrada to skanējumu, kas aiziet, kas patīk, viņi atrada tos paņēmienus, kā uztaisīt popsīgs piedziedājums un visu kaut ko tādu. Un, tā kā viens no tiem faktoriem, kāpēc šobrīd hiphops Latvijā ir tik ļoti populārs, ir noteikti vietējo censoņu
darbs un, un, un bez sarkasmu darbs, jo tas, tas nav viegli reizēm šķiet, ka uztaisīt kaut kādu stūbu dziesmu, stūbu rap dziesmu ar muļķīgu piedzēmu. Kaut kādu pavisam stūbu rap dziesmu arī ir viegli uztaisīt. Nu, var jau visādu uztaisīt. Nu, lai viņa skanētu ilgāk par pāris nedēļām, tu tomēr nu. Vajag nu, kaut kā. Bet to par lidostas puikam bet, brāļiem. Bet tas nav mans stāsts, tas nav tas, ar ko es nodarbojos. Vienkārši atbildot uz, uz jūsu jautājumu, viens no tiem faktoriem, kāpēc Latvijā hiphops ir uzsprādis, vietējo repa mūziķu darbs un centieni. Tas ir viens faktors. Otrs faktors noteikti tas, ka pasaulē hiphops ir arī nu, maksimāli populārs žanrs šobrīd. Un ja vēl pirms gadiem 10-15 tas populārais hiphops bija tāds, ka to varēja patērēt, nu tur 12-13 gadīgi bērni lielākoties, nu tas bija, vai arī ļaudis, kas dzīvojas pa klubiem, lieto narkotikas un, un, un tādā garā, nu proti ļoti ļoti tukš bez satura esošs rečitējums ar stilīgiem piedziedājumiem, tad tur bija posms, kad bija visādi indiešu mūzikas samplēšana ļoti fonā un tādā garā, nu visā tā trendi. Tad šobrīd, ja mēs paskatāmies uz tiem populārākajiem hip-hop izpildītājiem pasaulē, nu, piemēram Kendricks Lamars, J. Cole's, nu tie ir nu, tie lieli mūziķi, tie ir mūziķi, kas ir vairāk ne, kas paliks vairāk nekā uz nedēļu mūzikā. Tie, un kas tie, jau ir krien vairāk nekā nedēļu. Tie, tie, tie cilvēki, kas nu, Kendrika gadījumā, ka viņš dabūja pūtas ar prēbi, pat par, neatceros par Pimp Butterfly, vai neatceros par kuru albumu, labi, nav būtiski, bet tie mūziķi, kas tiek arī novērtēti no mūzikas kritiķu puses, kā kaut kas fenomenāla, fenomenāls, kaut kas paliekošs, kā kaut kas būtisks, nevis kā vienkārši deju vai klubu mūzika. Mm-hmm. Kas ir interesanti, jo savā, nu, ja mēs atgriežamies uz hip-hop saknēm, tad hip-hops jau sākās tieši kā nu, deju mūzika, kustības izrādīšana pie pirmiem skrečiem, pirmiem bītiem un, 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 un tam līdzīgi. Es domāju, tie, tie divi tie lielie pamatu faktori, ka pašu vietējo mūziķu darbs un nu, tās pasaules globālās tendences, kas notiek ar un ap hip-hopu. Jā, jo, jo 2009. Gadā, tad, nu, kad man bija 18-19 gadi, tad gandrīz katrs trešais spēlēja rokgrupā un Rock'n'Rīga notika katru piekdienu jauno rokgrupas, nu, grupu koncertu sacensības battle. Tagad, man liekas, jā, to rock arī jauniešu vidū, nu, ar ko es gribu, nu, ir pārņēmis hip-hops, nu, daudz vairāk. Nu, tāpēc, ka tas pasaules tendence. Visticamāk, jā. Nu, hip-hops, diemžēl, ir tāds... Patiktos. hip-hops, diemžēl, ir tāds žanrs, kurā ir, nu, daudz vieglāk uztaisīt... dziesmi, ja tu ļoti gribi. Nu, piemēram, ja, piemēram, tev ir 12-13 gadi un tu gribi ierakstīt roka dziesmu, nu, tad tev vajag, nu, ja neiet un akadēmiski mācīties, tad vismaz pašmācības ceļā iemācīties kaut ko no mūzikas. Tev vajag trīs vēl fujaks, kas... Un, jā, kas arī tikpat, tikpat lielu avantūristi, cik tu. Tad, nu, repa gadījumā nu, tur jau nav... problēma. Tu nopērc bītu internetā, tu sarunā savu desmitiem studiju, kur tu to vari ierakstīt. Tu vari, jā, vai nopērc pats mikrofonu, nu, tu zini, grūtāk, tur pašam kaut kas jāslēdz, jāštuko, nu, kā jā. Pareizi, bet jānoskaņo. YouTube daudz, daudz pamācību. Nu, jā, bet tur jāiegūt savs darbs. ja tekstu slinkums rakstīja tekstu, arī var nopirkt. Nu, vispār, visāk sagot, tu viss nopērc, aizēju ierakstu, tad vēl klipu nofilmē un tad tu esi... sēd un priecājies. Tu esi repā. Viss notiek. Tu esi rap spēlē. Bet tas, ka uztaisīt rap dziesmu, ir vieglāk vai padara rap kaut kādā ziņā nevērtīgāku? Nē, noteikti nē. Jo, nu, ja mēs paskatāmies uz labiem piemēriem kaut vai latviešu hip-hopā, nu, tāds dziesmas, kā raksta Ansis, kā raksta Edvārdi, nu, tas nav vienkārši. Es atgribēju mazliet atkal. Edvārdi ir viens no tiem, kuram viņa platais E iedod viņam tikai, nu, par valodu atgriežoties. Tas ir es viņa... to vispār nepamanīju. Ne, man tas tieši patīk, ka tu uzreiz dzirdi, tas ir Edvārdi, kurš runā, man liekas. Nu, es, labi, jā, tur, jā. Bet, jā, jā.
piebildu vietā. Jā, nav noteikti viegli uztaisīt labu repa dziesmu. Protams, nu jā, ir jau atšķirības slikti. Nu jā, nu. Slikti arī, man liekas, roka dziesmu, tu vari uztaisīt tā kā super, nav jāiemācās spēlēt ģitāru. Nu, ja, tu trīs akordus iemācies un lai tu riņķi. Satrenē pirkstus. Un uzliec lielu distoršanu un vienkārši gāzi vaļā. Nu, ir tāda piemērs, tāda morāla atēja grupa. Nu, tā kā, tur nav arī tekstuāli vajag spēcīgs dens sulfē, bet ir jā. Tā kā akadēmiķiem vienkārši varbūt ļoti neakadēmisks jautājums, bet, man liekas, drīzāk tāds vienkārši fantazēšanas. Tavuprāt, ja Rainis jaunībā dzīvot tagad mūsdienās, viņam būtu 18, 9, nu, 5, 25 gadi. Vai repo? Nē, nevis viņš repo. Vai viņš atzītu repu kā mākslas izpausmes veidu, vai viņam liktos, tas ir krūts. Kā tieši šķiet, tas, protams, nav pareizs un nepareizs atbildes, tā ir tāda tīra spekulācija, bet... Nu. Tur jāskatās, par kurā laika posmu Raini mēs domāju, kā, runājam, jo Rainis jau arī ir... mainās laikam, laikam ejot. Es domāju, tieši jauns. Nu, jauns tieši. Piemēram, man palika viena epizode prātā no izrādes Aspazīt personīgi jaunajā Rīgas teātrī, kur Rainis tie ir 20. Gadsimta 20. Gadi, kad viņam ir atgriezušies Latvijā. Un vairāk nav tik jauni un moži, varbūt kā kādreiz. Un tad Rainis saka Aspazijai pie galda, ka parafrāze, bet saka, ka jāvāc tie kopotie raksti kopā. Baigi negribas. A ko tad tev gribas? Jaunam gribas būt. Lūk, es domāju, ka Rainis bija pietiekami atvērts jaunām mākslas formām un pietiekami erudīts cilvēks, lai viņš tā akui nenorakstītu repu kā tādu jaunu rečitējumu formu, kā kaut ko absolūti nederīgu. Es domāju, ja Rainis dzirdētu latviešu repu tur ap 2009. Gadu, tad viņš arī kaut ko uzrepotu, bet ja viņš iepazītu latviešu repu jau tādā šī brīža skanējumā, nu proti jau kā popmūzikas tādu mainstream mūziku, tad es domāju, viņš pats diez vai repotu, bet interesanti viņam tas liktos. Es domāju, ka viņam tas liktos interesanti. Tikko sapratu, ka kā sauc to reperu, kas nomier ar violetiem matiem? Lil Peep. Lil Peep. Jānis Ziemeļnieks ir būt Lil Peep. Jānis Ziemeļnieks ir Lil Peep. Es domāju, mēs latviešu literatūrā varam daudz paralēli atrast. Viņš iedomājas, viņš tāds liekas ļoti. Bet tā, man liekas, ir lieta, ka tie cilvēki, kas šobrīd ir, nu, labi, advencēti reperi vai mākslinieki savās jomās ir ļoti līdzīgs cilvēki tips tiem pašiem, kas bija kādreiz. Nu, protams, es nesaku to, ka Hans ir Rainis, es nevienu to pateikt, bet es mēģinu, nu, ka Hans ir iespējams... daudz modernāks par Rainis. Nu, es pieņemu, kā cilvēki tips, kā kaut kāds savus arhetipus, viņi varētu būt diezgan līdzīgi patiesībā. Mm-hmm. Un bieži vien tie mākslinieki, par kuriem mums ir skolotājs mācījuši, un mēs, nu, iespējams, par viņiem esmu uzzinājuši ar skolotājiem, un viņām viņi ļoti patīk, tad liekas, ka Rainis bija līdzīgs kā man atzišķilt skolotājiem. Mm-hmm. Lai gan es ticamāk, ļoti ne, ļoti... šeit ir tas fantastiskais, jo tu par to runāji podcastā pēdējā pilīte, ka tieši ir arī gan literatūra māc, man bija arī tā, ka man literatūra tā, nu arī tā dzejnieki nelikās pārāk interesanti, bet tad es aizgāju uz kultūras akadēmiju, kur mācīju tā kā padziļinātāk vairāk. Tev runāja kā ar pieaugušu cilvēku, tas viss bija tā kā wow. Tev bija Raimonds Brieca pasniegts? Jā, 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 jā. Nu, apsveic. Jā. Paldies, jā, tas tiešām bija. Bet ko es gribētu teikt, man to izstāstīja viens čoms, viņa aizgāja uz izrādi Raiņa sapņu. Mm-hmm. Kas bija to Sebreņikovs. Jā, jā. Un viņi bija tāda, nu, tur bija visi tēlus skatuvs, bet viņi bija tāda, ne. Viņi bija kā citi kaut kas norakstoja, ka tie ir drīzāk Raiņa mūri. Mūri, jā. Mm-hmm. Un man tieši par šo, man šom stāstīja, viņam blakus sēdē tāds tā kā divas dāmas, un viņš teica, un tās pilnīgi mierīgi varētu būt literatūras skolotājs, varbūt jau pensionāts. Un tad tur kaut kas notika, tur spēlēja to elektronisko ģitaru, tur ir stroboskops, un viņš dzirdēja, kā viena no pie vienas tiešām tā izmisumā pils, un viņš tā, tie nav Raiņa sapņi. Nu, tā kā viņa ir tā kā tāda dusmīga, tā kā es zinu, kāda ir Raiņa sapņa, un jā. Un jā, bet tagad Briedis man atklāja, un viņš, nu, viņš bija tik foršs literatūrs, viņš iedeva 16 grāmatas, kas ir jāizlasa semestra laikā, un mēs tur grūzījāmies, atceros, es gāju to eksāmenu, tā kā man visas tās grāmatas, es paspēju izlasīt kaut kas 9. Viņas man viss likās tā kā ļoti foršas, bet beigās no tā visa eksāmena par tām grāmatām bija viens jautājums.
Viņš nu, vienkārši izvēlējās jebkuru no grāmatām un izanalizēja viņu. Tā kā tu varēji būt izlasījis vienu, bet viņš vienkārši gribēja, lai tā kā tu esi izlasījis labu literatūru. Un tiešām tā visa literatūra, ko viņš tā lika izlasīt, bija tāda, ah, wow, šis ir ļoti forši. Nu, tā kā nevis, nu jā, tā kā iemācējis vienu dzejoli no krājuma un tagad tas ir tavs priekšstats par, un izanalizēja viņu, kur tur ir dzīves jēga. Jo mums man tā kā... Jā, dažreiz man liekas, ka skolā tā kaut kāda veida piespiešana lasīt kaut ko drīzāk sabojā to vēlmi par lasīšanu. Bieži vien cilvēki pēc skolas tiek ārā un viņi domā, yes, man vairs nebūs jālas. Tad viņi skolā bija obligāti jālas. Bieži vien jau svarīgāk ir iemācīt to lasīšanas prieku. Un pēc tam jau, jā, un pēc tam jau tie īstie darbi atradīsies. Un tieši Znotiņam Kasparam bija kaut kas to... Sato arī interviju. Nu, pēc Lāpiņa jau. Nu, jā, jā, un viņš tieši teica, ka viņš saviem bērniem ļauj lasīt visu, viņi grib lasīt Twilight, lai viņi lasa, lai viņiem iepatikās lasīt. Jo tad, kad viņiem iepatiksies lasīt, tad viņš viņam varēs iedot, iedot foršu. Tāpēc, kā, lai viņi grib klausīties Eiropas hitus, lai viņi klausās. Manas ir Latvijas Radio 3 skan, un viņi dzirdēs, viņi zinās, ka kaut kas labs ir, bet viņi var darīt visu, ko grib, jo tu mēģinot teikt, ka nē, to tu nelasi, tas ir slikts, tu var nogalināt to vēlmi cilvēkā lasīt vispār un meklēt kaut ko. Un bieži vien, man liekas, tā, es, man, protams, nav atbildes, nu, kā tu darīt labāk, jo tur daudz apsvēru noteikti, bet nu, tā izglītības sistēma kaut kā uzspiež lasīt kaut ko ļoti specifiski, sakot, ka tev šitam ir jāpatīk, un ja tev nepatīk, tu neko nesaprot no tā, kas ir labs. Un šis ir labākais Latvijas literatūrā tajā laikā. Nu, tā, nu, tas ir par to atrašanu, es, man liekas, stāstīju, mans mazais brālēns, nu, viņš ir mūzikas skolā iet, un viņam ir 12, viņš arī slims lasītājs ir, es nezinu, kā, no kurienes viņam tas ir. Labi, man vecumam literatūras skolā kaut gēni, bet viņš pats ir, viņam arī neuzspied mans mammas, nu, brālis, kas ir, nu, kuram patīk klasiskā mūzika un tā, viņš un arī rokenu neuzspied, bet viņš kaut kā pats savos 12 gados ir atradis Beatles un Led Zeppelin. Un viņš tagad spēlē uz ģitāras Hello Goodbye, staigā Led Zeppelin vansos, un, nu, bet viņam neviens nenā brīdī, un tā kā viņa teica, es nezinu, kurā brīdī, bet tā kā viņš kaut kāds, jo viņš arī vienu brīdi vēl pagājuši, kad Jāņos atcerēs, ka viņam vajadzēja ar bāliņu nofotografēties, un viņam vajadzēja street credit, un viņš ir ar satīnu svinējis Jāņu, un tad gada laikā viņam satīns vairs, piemēram, neko neies, viņam ir Beatle un Led Zeppelin, un viņš kaut kā pats līdz tam tika, kas ir viņšīgi. Man tagad tiepši internetā jau tu visam var uzskrēt virsū, un ja tev interesē lietas, tev internets dod vienkārši tās lietas. Nu jā, tev divas video atliek nostīties, un tu esi ierauts iekšā uz full time job. Nu tā. Jā. Man. Es nezinu. Vai tu vari īsumā izstāstīt, nu tā, iebrīfēt, par ko tu raksti šobrīd disertāciju? Par latviešu psiholoģiskā romāna vēsturi. Kas ir tavs galvenā lieta, ko tu pēti, ko tu mēģini atrast? Es mēģinu atrast, kas ir šim žanram atšķirīgais no, no citiem romānu žanriem, kāda veida pieredzi mēģina stāstītājs un autors izteikt caur šiem darbiem. Vai ir kaut kas kopīgais tiem psiholoģiskajiem romāniem, kas ir publicēti, piemēram, 20. Gadsimta 20. Gados, ar tiem psiholoģiskajiem romāniem, kas ir publicēti 20. Gadsimta 90. Gados. Īsāk sakot, kā šis žanrs ir transformējies, mainījies, jo viena no lietām, ko vēl viena no lietām, ko literatūra dara, neapzināti literatūra fiksē autora apziņas stāvokli, un apziņas stāvoklis savukārt ir noteikta laikmeta diktēts. Proti, pētot latviešu romānu vēsturi, pēc būtības es pētu, kā mainās latviešu autora un vispār cilvēku domāšanas veids laikam ejot uz priekšu. Nu, tas ļoti īs un iespējams ļoti neveiku, bet par disertācijām vispār tādām lietām ir grūti runāt īsākā laika sprīdī par kaut pusstundu un kaut ko, jā, protams, kaut ko pateikt. Varētu par lādiem koncertā kaut vienu daļu vienkārši iemest, kur ir cilvēki atnākši klausīties hip-hop, tādā. Bet tagad pusstundas pauze, kurā es mazliet mēs padalīju. Tikko apstādinājām biļešu. Tirzniecība šis koncerts. Nē, tas nenotiks. Ieplugosim beigās. Vai tev šķiet, ka tu kā pētnieks jebkad vari saprast, ko autors patiešām ir domājis? Vai tie vienmēr būs tādi minējumi? Un, tādā, vai tas ir iespējams, vai tu iespējams paņem pietiekam daudz autoru kontekstu, lai saprastu to, ko viņš ir domājis, vai tas vienmēr būs kaut kā tā? Tas teksts būs kaut kur distancējies, prom?
Nu, tur ir tādi dreifējoši elementi tajā procesā. Varbūt sakot, ka man interesē autors, man būtu jāpaskaidro, ko es saprotu ar autoru, jo, nu, teiksim, autoru biogrāfiju un tādas lietas es, nu, disertācijas kontekstā, tas nav tas, ko es pētu, man interesē tieši tekstu pētniecība, varbūt reizēm pat aizmirstot, kas ir autors, bet skatoties tieši kā, nu, varbūt šāds piemērs. Ja tu nekad nebūtu dzirdējis latviešu repu, es tev iedotu 10 latviešu repa dziesmas no dažādiem laikiem. Tu nezinātu autoru, tu nezinātu dziesmu nosaukumus, tev būtu tikai dziesmas. Mm. Tu viņus noklausītos, un tad tu mēģinātu sistematizēt, kas ir kopīgs, kas ir atšķirīgais, un kas vispār veido latviešu repa dziesmu. Ar 10 dziesmām, protams, būtu pa maz, bet tas ir, lai ilustrētu to procesu, kas notiek. Kādā liekas, pēc kādiem 50 gadiem līdzīgi, kā tu šobrīd pēti Latvijas literatūru, vai būs kādi studenti, kas pētīs tieši tāpat hip-hopu visu vēsturi? Šobrīd jau pēti, jā, jau raksta par manu mūziku. Vien ir kādi 3-4 bakalaura maģistra. Es arī esmu intervēt bakalauram par stand-up. Tā kā noteikti, jā. Jā, jā, tas notiek jau tagad, un tas notiks vēl vairāk un dikti vairāk. Tā kā, tas ir par? Iespējams, šis podcasts būs kādam kādreiz pētījuma objekts. Jā. Ļoti iespējams. Es lasu. Varbūt, ja tu lasi tagad, ir 20-30 gadi pagājuši pēc tā. Čau. Nu, ceru, ka viss labi. Pēc 30 gadiem gan jau, ka šo podcastu varēs noklausīties kaut kā, tur 10 sekundēs būs kaut kāds podcasts pātrinātājs. Un tu... Nu, AI vienkārši izvilks galvu, no viņš samarīs. Es vakar tieši biju uz teatri izrādi Beatle jaunais albums, kas ir par, mm-hmm. un tur ir, ķipa, nu, Beatle jaunais albums nos, bet tur vispār ir to, ka ir pēc 5 gadu nākotni un ir robots, mm-hmm. kurš sākumā ir stūps, un tad viņš ar laiku, tā kā, un tad viņš beigās vienkārši, nu, tur bija ļoti smieklīgi, tā kā prasa, tā kā tas robots ir tāds izrubies, mazliet prasa, tā kā, kas tu esi stand-by režīmā, viņš tāds, nē, es vienkārši tikko izlasīju visu vācu 20. Gadsimtu literatūru. un viņš vīk pa brīdi, bet tie momenti bija tik smieklīgi. Un, kā, un ko tu tikmēr domāji, viņš tā, nē, nu es, nu cilvēks, kā, nu es domāju, kur nu, vakariņās burgeri vai tur sala, nu tā kā tas jau daži, viņš tā kā, es tā, viņam ir atņemt tas, ka viņam vajag tāds, lai, nē, es tāpēc iesaku šo izrādi, ja var dabūt biļetes, kas nav baigi viegli, bet ļoti labi izrādi, jā. Ģērtē. Uh-huh. Teātris, tu esi arī, tu esi liels teātra. Cik es paklausījos, vai... Nu, liels, ne liels. Es noteikti gribētu teātri apmeklēt biežāk, nekā es apmeklēju, bet, nu, visas tās banālās atrunas darbi, ģimenes un tā tālāk, un, nav laika. Kad es vēl studēju bakalaurā, tad es centos tā nu, divreiz, trīsreiz mēnesī aiziet uz teātri. Tā, jo man ļoti patīk tā pieredze, man tā ir svarīga. Jā. Tev, nē, nu. Jā, bet šobrīd, diemžēl, tas ir salīdzinoši ret. Viena izrāde pāris mēnešus. Ok, kā tev ir? Tu arī esi teātri? Jā, bet nu, es kopā sezonā varbūt 3-4 mēnesī. Okay. Es arī, protams, gribētu vienmēr iet vairāk un es cenšos, bet... Nu jā. Nē, nu, protams, man arī tagad nav tik bieži, jo tagad, nu, es kādreiz strādāju, kad es pa gaismotāju strādāju, tad es vienkārši visos teātros visur varēju dabūt uz kaut kādu ģenerālu mēģinājumu, bet, nu, tagad ir tās stulbā lieka, jāpērk tās biļetes. Nē, man laikam ir tieši ar to, man varbūt tas, ka jāpērk, nav tik trakti. Nē, tas nav, ir, jā, saprot, bet man vairāk tā lieta, ka nu, foršām izrādēm ļoti grūti dabūt biļetes, un tev ir ļoti jāplāno uz priekšu. Un es tāds neesmu kā šāds liels dzīvē plānotājs, un es tā, ja es izdomāju, es gribētu, o, nākamā daļa varētu aiziet. Un es plānoju tā nākamā divu nedēļu griezumā, bet bieži vien teātris tev ir jāplāno tur mēnešu, divu mēnešu griezumā. Un, ja tu vispār gribi aiziet jauno Rīgas teātri, tad es nezinu, tev vispār. Nē, tev jāplāno vienkārši viens rīts. Jā, viņam brīvdiena tajā arī. Jā, nu labi, tur nav, bet brīvdiena tur 5 minūtēs. Jā, aizvakar bija tas, kad uz Mārta izrādēja ielika 10. un 10. 16. dan. Jā, man bija viena, es gribēju pirkt biļeti uz JRT, izrādi uz to vēsturi izpētes komisiju. Mm-hmm. Un tieši nu, rīts 10 no rīta ir, kad sāk pārdot, man bija mītiņš 10. Un es uzrakstīju, ka es bišķiņ kavēšu, un es domāju, pa ceļam uz mītiņu, ar telefonu nopirkšu. Bet ar telefonu bija tik grūti iespiest īstās vietas, ka es vairākas reizes čakarējos un kaut kas nogļikoju, ka esam refrešoju, es mēģinu vēl dabūt tās vietas. Un tu uzspied beidzot tās vietas parādi, nē, šī vieta var aizņemt. Mēģinu uz nākamās, bet es nedabūju. Es acu priekšā, kā viņi cikārši pazūda. Man liekas, ja vajadzētu sākt rādīt, es mēģinu nākam mēnesi. Tā kā, jā, bet zināt, man atkal absolūti bez kaut kādas palīdzības no malas
ar šo jaunā Rīgas teātra biļešu iegādes procesu nekad nav bijis tik ķēpīgi, kā par to runā, jo parasti tiek atsūtīts ēpasts, ja tu esi pierakstījies, ka tajā un tajā datumā tikos un tikos sāks biļešu pārdošana, piemēram, desmitos man šķiet. Desmitos viņam, jā. Nu, es desmitos ieeju, nu, un es nopērku biļetu, un pēc tam es skatos, tur pēc 20 minūtēm, jā, viss ir izpirkts. Tu esi kaut kā... Bet viss ir kārtīgi. Es pat šitā uz Barišņikovu, uz kaut kādu trešo vai ceturto reizi, kad Brodskas Barišņikovs. Brodskas Barišņikovs. Es tā dabūju biļetes vienkārši pie sēžot mājās, pie internetu. Tad es gribētu ļoti labi tā sistēma. Es, nē, man nav nekāda, man nav nekāda iekšējo blatu. Šito tu viņu pateiks tev visus dziesmu svētkiem zvanīs, lai tu viņam palīdz. Es daru taktiku, kad es visu aktierčom, nu man ir tiešām no tajās laikiem, kad strādāju daudz aktierčom, ja viņi man prasa biļetes uz man stand-up, es viņai vienmēr iedodu, jo viņi vienmēr man pēc tam atbilda, ka hei, forši, paldies par biļetēm. Ja kādreiz grib atnākt kādu izrādi, kur es spēlēju, tikai dod ziņu, ielūgam ir tavējiem, man tāds ček, un tagad tāda astoņa. Bet jā, es gribēju prasīt, nu man no, nezinu, tev tā varētu būt literatūra, man teātris ir tā kā absolūti mīļākā mākslas forma, nu, un man teātris, es nezinu, nu, es negribu teikt, man riebjās vārds radošā krīze, bet kad ir kādreiz, kad es neko nevaru parakstīt, izdomāt nevienu joku, man nereāli palīdz aiziet uz teātru, tad redzēt tas, ko viņi ir izdomājuši, kā viņi to darbu ir izdomājuši, ir tas man iedot tā kā, pēc visu var izdomāt, un man jau ir parasti bieži izrāds otrajā cēlēnā, ka man ir tāds, es nevaru nosēdēt, es gribu iet mājās domāt savu jauno, nu, tā kā man teātris iedot nereāli. Nu, pušu rakstīt savu tā kā, materiālu stāpu, vai tev ir kaut kāds, nezinu, tā kā literatūra varbūt dzēja, nezinu, teāds, kas tā kā, tevi tā kā, baigi pavēlka. Man šķiet, ka tas, ko tu mēģināji aprakstīt, ir iespējams tas grūti definējamais katarsis jēdziens, ko tu piedzīvo, piedzīvo teātri, jā, ko Aristoteles savu laiku. Izspļāva un tagad joprojām tiek rakstīti traktāti, ko tad viņš ar to ir. Ko tas nozīmē? Ko tad viņš ar to ir domājis? Es katars definēju ļoti vienkārši. Katars ir mākslas orgasms. Tas ir orgasms, ko tu piedzīvo no mākslas. Bet... Ļoti vienkārši. Jā, mēs bet īstenībā... Skaidri izteikts. Jā. Varbūt mazāk fizioloģisks, vairāk tāds dvēselisks. Jā. Bet, dvēseles orgasms. Bet katars ir dvēseles orgasms. Bet it feels good. Bet atbildot uz tavu jautājumu, man tā ir ar teātri, man tā ir ar mūziku, ar dzēju, ar prozu, ar kino mākslu, nu vispār ar mākslu kā glezniecību. Man tas ir viens no tiem aspektiem, ko es meklēju mākslas darbā tieši to, nu, varbūt, nu, katars, tas ir tas nu, augstākais, ko nu, tu sasniegi. Es tādu, man arī nav tā, ka vienmēr. Bet tādu... Līdz pārdzīvojumu, jā. Kas iekustina kaut ko tevī, kas liek tev padomāt, kas tevi saviļņo, kas tev visi mazliet pamats zem kājām. Un tās ir tās lietas, par kurām es domāju tajā brīdī, kad es, nevis tad, kad es rakstu savu mūziku, bet tad, kad es jau apstrādāju, finišēju savu mūziku pirms publicēšanas vai konkrētā dziesma, vai viņa, nu, protams, tās vienmēr ir, nu, tā vienmēr ir šaušana tumsā, mēs nezinām, kā tā dziesma, kā viņa sadarbosies ar klausītāju, vai viņa iekustinās vai neiekustinās, bet tā ir viena no tām lietām, par kuru es domāju, lai, nu, lai klausītājiem nav viena auga, vai tā nav tukša skaņa, vai tas ir kaut kāds grūdiens, vai pļauka, vai rokas spiediens, bet vai tā ir kaut kāda miederbe ar klausītāju. Man ļoti labi. Jā, laikam. Es tikai sapratu, ka tu pateici, ka mūzika, un jā, laikam jau visi tiešām arī labs koncerts un labs kino filmi jau dar to pašu. Man laikam vienkārši teātri ir viss izteiktāk biežāk šis dvēseles orgasms. Varbūt vai tas to vairāk patērē. Ah, es nezinu. Tev ir kaut kur dvēseles orgasms? Nu, gan jau. Man ir tā lieta, ka man ļoti patīk dokumentālās filmas, un viss, kas ir dokumentāls, arī, piemēram, tad, kad es biju uz Būtu nacionālis, tam man Gricis viņa izrāda. Tā būtībā bija dokumentālā izrāda, man ir tās, oh my god, šis ir tik labi, nu šis ir tik labs formāts, jo man liekas, tas ir teātris. Tas ir ne tikai stāsts, jo bieži vien tie stāsti ir dokumentāli, bet tas šī negadījumā ir tiešām tīri dokumentāls materiāls. Un, tā kās, wow. Un man kaut kādas ļoti labas dokumentālās filmas ir noteikti tas, kas man
ievelk. Un tāpēc man īstenībā arī pat ir, pat pēdējā laikā es gan sāku vairāk arī mākslas kino skatīties un sāku pat interesēties vairāk par grāmatām, kas būtu tieši literatūra, jo es arī pārsvarā grāmatas, ko es rakstu, tās ir, nu, es rakstu. Varbūt tu kā atklājies nedaudz. Ir non-fiction. ir non-fiction vai vēstures grāmatas un... un tagad es tā sāku lēnām atklāt arī to tieši literāro pusi. Es apzītu, tev šodien ir laba svētka diena, jo šodien Elmārs Senkos nodibināja beidzot oficiāli. Viņa saucās SR Art T. Nu, tā kā Art T. Un, tā ir viņa teātra apvienība. Un viņa tā kā tas galvenais mērķis būs, kad viņa netaisīs izrādes par kaut ko, kas ir bijis 20. Gadsimtā. Viņa 14. Reizi nepārstudēs Latvijā, nezinu, Lauvu ziemā. Bet izrādes viņi taisīs vairāk tā kā, jūs Tenkos jau to sāka darīt, piemēram, prakliem cilvēkiem, kas dzīvo Latvijā liesmojuši, viņi taisīs par cilvēkiem, kas ir te patās starp mums, pirmā izrāde būs par viņi tagad tur braukās pansionātiem, par veciem cilvēkiem, kā viņi pavad dzīvi, nu, un cik es sapratu, tās trūpas mērķis būs taisīt izrādes par tiem cilvēkiem, kas ir te ar mums sabiedrībā, kurus mēs, nu, visi zinām un nevis jāņemt kaut kāds, nu, vecs literāru gabals un tā kā tas, man liekas, būs ļoti, ļoti tev. Jā, tas noteikti būs. Un tāds būtu nacionāls tam tipa veidu izrādes, jā. Un tev gan jau, ka Alvija Hermaņa izrādes tās nu, nosacīt dokumentālās arī ļoti patikušas. Es neesmu bijis. Kas ir veidots nu, tieši uz nu, īstu cilvēku, īstiem stāstiem. Jā, tas ir latviešu mīlestība. Jā, piemēram, latviešu mīlestība. Jā, tas jau laikam arī visās filmās. Man filma ir uz, nu, balstīta uz īstiem notikumiem un ļoti, ļoti cenšas pieturēties tiem notikumiem. Man uzreiz tajā filmā ir kaut kāda manās atzīst lielāka vērtība. Bet es vienkārši varbūt neesmu tik daudz noķērs to. To literāro darbu. Bet tāpēc arī tur, man liekas, vajadzīgs baigi plašs konteksts. Nu, piemēram, mums ir krievu literatūrā ar nenmalu daudz kruti darbi, bet ja tev nav tas konteksts par to laiku, tad tu viņu lasi un tur varbūt daudz ko nu, pazaudē. Man ir laikam baila no tā, ka es vienkārši izlasīšu grāmatu un es paņemšu 10% no tā, ko es būtu varējis vēl, ja es būtu lasījis par vēsturi un par to laiku un par tiem rakstniekiem daudz, un tad beigās tev ir tik daudz par to visu citu, ka tam pašam darbam. Nu, man ir dažreiz tā, kad lasot grāmatu, arī skatoties filmus, tad es paralēli, es tik brīdim piepauzē, un es tā kā, nu, vienalga, tur autors X, kurš dzīvoja tajā valstī, tajā gadā, un es sāku googlēt. Nu, tā kā es sāku googlēt, lai saprast, tā kā, nu, ķip, tas, nu, tā kā dažreiz sāku, un tad ielās notika tas, un tas tev ir tāds, kāpēc ielās notika tas, un tas, izrādās tajā laikā valstīgs bija, nu, nezinu, revolūcijas sacelšanās, nezinu, grautiņu, un tad uzreiz, tā kā saprot, nu, man, nu, kaut kā tā, es daudz daru šādas lietas. Es, kad skatos dokumentāli vai filmas, kas ir balstītas uz patiesiem notikumiem, es, diemžēl, jau līdz filmas beigām esmu uzzinājis visu, es esmu paralēli googlējis, ka no, tā viņa īstenībā izskatījās, viņš beigās nomirst, ka man ir baigi grūti. Jā, bet zini kā tā mākslas filmām, es atceros, viens man vārdā uzvārdā nesaukš, bet viens man ārkārtīgi mīļš latviešu vēsturnieks, antīko laiku pētnieks. Es domāju, tu vari saukt vārdā. No, jā, labi, nu tas saprat, jā. Es atceros, kā viņš savulaik vienā no lekcijām, nu gan jau kā vairākās lekcijās, bet es tieši tev vienu atceros. Ļoti gara auguma tāds cilvēks, kolorīts? Par gladiātoru. Nu labi, proti, tu... nu kā skatīties, piemēram, filmu gladiātors, man šķiet, ka tā filma pat Oskara dabūja. Viņa noteikti, man liekas. Kā šo filmu ir skatīties vēsturniekam, kurš zina, nu, drēbi. Nu, tur ir nu, kļūda uz kļūdes, uz kļūdes, uz kļūdes, uz kļūdes. Nu, tā ir nu, tāds nu, mainstream protams, savirknējums. Nu, es gan laikam nekad neesmu dzirdējis gadījumu, kad vēsturnieks saka, šitien viss bija tik precīzi. Šitien viss bija, vienmēr viņi atrod kaut ko. Un viņi, ne, bija diezgan precīzi, bet nu, tā gan nekad nenotikt. Latviešu literatūrā ir, nu, jau bija tas vēsturisko romānu projekts sērija Latvija mēs 20. Gadsimts. Jā. Un tur gan par vairākiem no tiem darbiem vēsturnieki ir nu, tieši uzsūvējuši, ka nu, precīzi uzrakstīts tā un tā. Nu, tur gan ir, tur Ven Zvaigzni bija kā konsultants, un gan jau, ka vēl vairāk cilvēki tieši ar to, nu, lai nerastos vēsturiskās kļūdes, nu, tādējādi ir palīdzējuši. Es dzirdēju, ka namē grādzenes rīktīgi vēsturniekiem pateikt, tur viss trāpīs, tur viss piesaistīt, tur tērpi. Autentiski viskārtībā. Bet jā. Nē, labi, es gribēju prasīt kādu dvēseļputeni, jo dvēseļputeni, labi, tā viņa ir no mākslas, nu, no literāra žanra, bet kurš ir balstīts.
tur es klausījos, tur jau dzintaram, viņam tur diezgan daudz vēsturnieku darbojās līdzi, nu, lai nebūtu namē grādi. Nu, es neesmu dzirdējis, kāds ir vēsturnieku atsaugums. Par Vēseli Putenu. Putenu filmu. Tur jau, tur jau, tas nozīmē, ka Vēseli Putenu jau, visticamāk, tas nav vairs par notikumiem, bet nu, tur par... par kaujām, tērpiem. Jā, par tērpiem, drīzāk par tādu, nu, to vizuālu atainojumu. Jo tas stāsts jau, viņš it kā ir balstīts vēsturnieku. Bet nu, viņš nav īsti, jā. Romānu, un, romānas ir ir kaut kādā ziņā autora pieredze no reālās dzīves pārnests stāstā, un tas stāsts ir ekranizēts. Nu, protams, jā, jā. Es tāpēc uzreiz sapratu, ka jā, šis nav labs piemērs. A, kas te Latvijā ir bijuši? Jā, nu labi, ir sapņu komanda bijis, laikam. Nu labi, bija Balts Siltis. Balts Siltis, jā. Jā, nu viņi bija diezgan centušies. Protams, tā kā tas, tas 13. Gadsimts, nu tur mums nav tik daudz informācijas, lai var pateikt. Jā, tieši tā bija tāda atkal visur. Bet vēsturē vienmēr spekulācija būs. Jā, jā nu zinā, kā tie man šķiet tādi jautājumi, par kuriem kaut ko jēdzīgu un būtisku var pateikt tikai, nu tiešām, jomas speciālisti, nu, kuri, nu, zina kaut ko vainu par baltu cilšu, tātad pirmsākumiem vai par pirmo pasaules kara brīvības cīņām, un, nu, kur precīzi var piefiksēt, ka... Vai tā šķiet, tad, ja tikai speciālisti var pateikt kaut ko jēdzīgu, vai citiem nevajadzētu par to runāt? Nu, vai mums, piemēram, vai tas, ka mēs tagad runājam, kaut kā tur te fantazējam, vai no tā tad ir kaut kāda lielāka pievienot vērtība? Tik ilgi, kamēr mēs to, nu, kamēr mēs savus pārdomus neafišējam kā tādus argumentētus viedokļus, ka man šķiet, ka neko ļaunu mēs nedaram, bet tajā brīdī, kad, nu, bez pietiekamas informācijas par to vēsturisko laiku, bez tiešām padziļināts izpratnes, kaut ko teikt, ka jā, tā bija vai tā nebija, tas diezgan stūbi, tā jau visādi šitie fake news arī rodas no tā, ka tie notiek spēlēšanās uz nu, stereotipiem, uz to, ka cilvēki nezina, kā tad ir patiesībā. Jā. Par vēsturi runājot, tu... Tu esi podcast, arī darbojies ar podcastiem. Jā, ļoti, ļoti. 9. Gadā. To varētu saukt par tādu otro podcastu, vilni, man liekas, 8. 9. Gadu, jo pirmais bija 5. Gads. 4. 5. Gads, kad vispār podcasts parādījās kā tādi, un tad bija pirmie latviešu blogeri, kas tajā laikā, nu, tur pa visām tām internetu lietām čekojās un darbojās, tad viņi sāk taisīt pirmos podcastus. Jūs sākāt ap 9. Gadu. Kas bija tā motivācija? Kāpēc tieši tajā brīdī? Kā saucās jums? Kas... Tintas? Ja? Podcasts punkts. Tev bija podcasts punkts, un vēl bija Tintas zobs arī? Tas bija tas, pēc vēlāk. Tas bija vēlāk, tas, ka tev bija punkts. Mans, jā. Man bija punkts kopā ar Ansu, mēs taisījām kopā. Jā. Kas bija tas, kā jūs vispār atradāt tajā laikā podcasts? Un kāpēc jūs izdomājat, jā, šis vismā varētu kaut kas labs, ko darīt? Ja vien es varētu to atcerēt. Es tiešām neatceros, bet intuitīvi es domāju, ka tas impuls nāca no Anša, jo Ansim nu, tas podcastu formāts vispār ļoti patīk. Vēl joprojām un arī tad viņš ir liels podcastu gan klausīties, gan jau, ka viņš ir viens no cilvēkiem, kurš arī šobrīd mūs dzird. Jā, jā, viņš ir bijis arī šajā čau, podcastu. Jā, jā, mēs varam liekt čau, Ansu. Čau, Ansu. Jā, ar Ansu bija foršu podcastu, ļoti patīk. Tā kā es... Neatceros, bet es pieļauju, ka tā bija viņa iniciatīva un nu, bija interesanti parunāt ar dažādiem latviešu hip-hopa repa izpildītājiem, jo nu, mēdīju kā tādi jau bija ļoti maz bija hip-hop radio, nu, faktiski viss soctīka vēl nebija tik nu, pieejami un populāri kā šobrīd. Un doties uz nu, kādu lielāku mēdī, nu, uz rādio vai vienalga, bija gandrīz nereāli rap izpildītājiem. Attiecīgi, nu, tas podcasts punkts, tas kalpoja par tādu nu, hip-hopa saviņu tajā nu, mēdīju vakumā, teiksim tā. Tā kā bija interese uztaisīt kaut ko jēdzīgu, kaut ko noderīgu, Viens aspekts, otrs aspekts, neslēpšu, ka mums ar Ansu vienkārši arī bija ļoti jautri, jo man šķiet, ka kopumā mums iznāca kādi ap 100 podkastiem, bet ierakstījuši, mēs kopā bijām, es pieļauju kāds 150, vienkārši tie 50 bija tādā
dzērumā rakstīja, ka tie nekad dienas gaismu neieraudzīja. Bet es ceru, ka jums viņi pašiem ir arhīvā kaut kādām. Oi, jā, jau tā, Anas, varbūt pat man kaut kas ir arhīvā. Ja nu, tagad jau būtu pat interesanti paklausīties, bet vēl pēc 10-20 gadiem vienkārši pašam sev uzlikt. Es, būtu kaut kādā. Jā, es atceros, uz PKS studiju atbraukt sev. Mēs pēc Pjanša rakstījām podcast, bet šo mēs gribējām ierakstīt PKS studijā. Un tad Elijots atbrauca. Mēs jau bijām mazliet ierēbuši, un mēs tādi, hei, jā, mēs rakstam podcastu, tās, un Elijots tāds, nu jūs taču šito nepublicēsiet, un mēs, mēs publicēsim šitais aiziet. Nu, no rīta noklausoties, protams, tas netika publicēts. Nu. Ok, tas ir labi, nu, jo, zin kā, vismaz labi, ka varbūt mūsdienās tas tajā laikā tas nenotika tik ātri, jo mūsdienās, jā, nepublicēsim. Jā, nu tajā laikā jau arī nu, podcast nopublicēt, mums bija jāuzliek uz hostingu, nu, tas, tur, nu, tas bija daudz piņķerīgāk nekā šobrīd, nevis tā, ka tu vienkārši augšupuādā kaut kur un tev ir Spotify'os un viss ir citur, tev tur pašam vajadzēja to visu. Likt kopā, lai tu nokalsīties. Un jā, nu tik bija tas savs serveri, jo tagad jau viss podcast servers piedāvā vienkārši hostošanas servis, tu aizēji ieliec, bet tad jau bija tas viss savs. Kā tajā laikā vispār notika izplatīšana? Kur jūs, kā jūs? Mums bija pašiem savu mājaslapu, podcast.lv. Un kā jūs veidāt trafiku? Ko to domāju, kas ar to domājumu tagad notiek interesanti. Un auditorijas piesaist lielākoties, nu, Twitters. Twitters man šķiet, ka tajā laikā jau... Jā, jā. Nu, draugiem LV. Draugiem LV, arī, protams. Un, no zin kā, tā hip-hop komūna, viņa šobrīd ir tāda lielāka, ka, nu, kāds kaut ko var tur palaist garām. Tajā laikā jau, nu, viņa bija salīdzinoši neliela, un, nu, tā informācija izputījās pietiekam ātri, ka ir tāda lieta, un, un tā. Bet noklausīties, jā, mēs pat nelikām, ja es nemaldos, YouTube tos podcasts, viņi bija tikai, lūk, tu ieeji mājaslapā un tu vari klausīties. Tajā laikā jau YouTube varēja tikai, man liekas, kaut kāds 3 minūtes vai 5 minūtes, jā. Nu, tu pat garos nevarēji. YouTube nebija kādreiz, kad tur varēja likt 2 stundu video un strīd. Jo garie parādījās salīdzinoši, tā bija tāda, wow, mēs varam, tas jau pavēra iespējas, pagaidām, mums ir kanāls, kurā tu var stundu gar materiālu likt, tas jau bija kaut kas tāds revolucionārs. Jā, es par šito es ātri pateikt, es teiktu, nu, šitais ir par kontentu, ko patērē latvieši. Es, nu, man patīk pastīties Latvijas YouTube, kā, kas notiek, un ir tāds iluzionists Edžus. Nu, viņš ir iluzionists. Nu, viņš tiešām ir tā kā, laikam, normāls sujīgs. Viņš braukā apkārt, viņam ir tūri, kur viņš ir iluzionists, un viņš māk buritrīks. Bet tas, ko viņš dar savā YouTube kanālā, bļaļ, ko, kas viņam, tā kā, viņam laiks, tā kā, ir vispār nevērtīgs. Viņam, piemēram, ir šajā gadā, es pastījos, viņam ir bijuši video, kur viņš 21 tūkstoši reizi pasaka vārdu paldies, un tas aizņem kaut kādas 8 stundas. Tad viņam ir video, kur viņš vienu to pašu kendamas triku, viņš māk uztaisa 18 tūkstoši reizes. Bet tie visi ir bijuši kā tādi viņi... paldies speciāli par subscriberu. Čīpa par subscriberu, jā. 18 tūkstoši subscriberu, 21 tūkstoši subscriberu. Jā, viņam bija, kur viņš 17 stundu laikā noskatās visus savus vecos video. Tad viņš 19 stundās lasīja, kas ir īsmā, šis varbūt tas vērtīgākais, viņš izlasīja Bībeli. Bet tas viss, un tad es domāju, tā kā, tā ir tā kā, wow, un viņam kādās, nu, daudz tādu video, man liekas, tā kā, baigi traki, tā kā, tas, nu, tu daudz ko var izdarīt tajās 17 stundās. Nu, pirmkārt, izgulēties, tu var piedzerties, izgulēties un aiziet uz darbu. Jā, bet, nu, tas parāda kaut kādā, nu, veidā commitment. To viņu, jā, mēģināsim latiskāk. No. Viņa apņemšanos, jā, ka šis YouTube kanāls ir viņa lieta, un viņš tiešām to grib darīt, jo, nu, nu pateikt, 24 tūkstoši reizes paldies, ir liekas muļķīgi, bet tas tomēr nav viegli. Nē, es nekā to neuzņemtos darīt, es, nu, es maratonu noskriežu labāk, nu, nopietni. Tas ir arī daudz ātrāk, tas ir spūs ātrāk. Nē. Četreiz ātrāk, tā kā, wow. Tā kā, tā. Mazliet varbūt tās varētu par koncertu. Nu, tā kā mums vajag, man liekas, ietīzot, kāpēc, lai cilvēki iet. Pa lādiem, tā kā es pieļauju, ka tas nebūs tāds koncerts, kur tur ieslēgs vienu prožektoru, nodziedās savas dziesmas. Es domāju, tas būs tāds arī, tāpēc, ka tie ir tie 10 gadi, kur būs, nezinu, tur no PKI laikiem. Nu, tā kā visa tā 10 gadu daļradīta būs kaut kā visi draugi censties uzaicināt un padalīt skatu. Vai... Jā, nu, es tiešām veidoju šo 10 gadus koncertu kā lielo
un savas dzīves lielāko koncertu līdz šim. Es neesmu iecerējis pēc palādījuma koncertu uztaisīt vēl 20 koncertus Rīgā aprīlī. Nē, tas tiešām ir lielākais koncerts, kāds man jebkad ir bijis, un nu, visticamāk lielākais šogad pavisam noteikti. Tā kā, tāpēc, ka vasarā es rakstīšu disertāciju, man tur daudz kas jāpabeidz, es vasarā arī ļoti maz koncertēšu, un tas ir, nu, koncertu aspektā tas ir mans lielais koncerts, ne tikai vispār, bet ne tikai šogad, bet arī vispār. Rūpīgi veidot scenogrāfiju. Ā, būs tās visu liels, jā, tur, es negribu vēl atklāt visas lietas, bet liels darbs ieguldīts tajā frontē. Liela koncertu programma, tie, kas ir bijuši uz PKI koncertu, mēs tur uz skatuves bijām kāds 3,5 stundas, laikam bišķi par ilgu tas tomēr bija. Savā jubilejas koncertā 3,5 stundas es nebūšu, bet kādas 2,5 es būšu, es vēl, man šobrīd notiek mēģinājumi, es vēl rediģēju, laboju kaut ko, koriģēju tās koncertu programmas dramaturģijā. Jā, nu, īsāk sakot, visas pūles ieguldīts maksimāli kvalitatīvi, cik es vispār varu izdarīt, tas būs milzīgs notikums. Tas nebūs kārtējais koncerts, tas būs zi koncerts. Vai tev liekas, vai tev šobrīd šeit, kas ir tālu, vai tu, vai tā, ka tu nevari sagaidīt, un tev liekas, tas laiks baigi ilgi, vai tev šķiet, ka vēl ir tik daudz visi kā jāatrinās tā, ka tu jau pat sāk uzturēt un uzturēt, ka tas pat jau ir varbūt tu? Nu, man grūti naktīs iemigt, jo vienkārši tu ej gulēt, un tad es no rīta apskatos, kā, okay, jā, šonakt modos 9 reizes, reku var pateikt pēc piezīmēm telefonā, ka šo var uztaisīt šādi uzskatus, tajā dziesmā vajag ar gaismām tā un tā, un tajā dziesmā tur taču mēs vispār uztaisam kulminēt, nu, visāds tāds lietas, un jā, man gatavojas grūti atslēgties no tā visa. Man pat nepamošanos, man gatavojoties pirmizrādē ir bijis tā, ka zini, ka tu aizēji gulēt, tu jau esi gulēt, un tu pēdējās 5 minūšu domiņas, nu, kaut kāds. Un man ir bijis tāds, kāds pēdējās 5 minūšu domiņas, tu tā kā aizraujies viņās, ik pa brīdi man ir pieraksts, saprot, ka tās 5 minūšu domiņas ir jau ir 4 naktī, tu aizgāji gulēt pus 12, un tad tu saproti, kā jāiet gulēt, un tu vēl aizgāji gulēt, tāpēc vēl pamos, nu, it's crazy. Es tu, un tev vēl tik liels, tas tā kā, wow, palādījums, tas ir, scena, wow. Jā, tev stand-up izrādi, vienkārši tu izēji viens priekšā un runā, tur jau šos ir bišķi. Nē, nu tas būtu tas pats, ja taisīt 10 gadu stand-up, kur, nu, uzstādos, nezinu, tur, ne tiešām, es šito nevaru aptvert, tas ir milzīgs, un, bet tas laikam ir Latvijā, man liekas, vienā brīdī. Mūzikā tas ir jāizdara, un, piemēram, nu, kad par to tā lieta, ko ar teikus prāta vētra, tā kā, nu, cik gadus tu pēc kārtas brauksi vienādā tūrē pa 11 kultūras namiem? Tas nav, nē, bet, ja tas nav manējais, nē, tā es noteikti nedarīšu. Man vairāk pamat doma ir tāda, ka tas nav koncerts man, tas ir koncerts klausītājiem. Mm-hmm. Es tiešām, ja šo podcastu klausās cilvēki, kuri šaubās iet vai neiet, vai kuri, nu, kuri nav, cilvēki, kuri nav droši, ka viņi ar mani bijuši pēdējo 10 gadu laikā visos manos albumos, visā manā diskogrāfijā vai kādā no posmiem. Ja viņi nav droši, ka viņi grib šo dienu atzīmēt, jums nevajag tad apmeklēt šo koncertu. Šo koncertu vajag apmeklēt tikai maniem klausītājiem. Tas ir koncerts maniem klausītājiem. Tiešām nevis cilvēkiem, kas vienkārši skrien līdzi, jo liels koncerts, un tā es gribu sagaidīt tos savus cilvēkus, savus ļaudis un pateikt viņiem milzīgu paldies par atbalstu, ko viņi man ir devuši 10 gadu laikā. Un es ceru, ka es viņus neesmu pievils un arī nepievilšu un pateikt viņiem paldies ar šādu lielu koncertu, lielu notikumu. Cool. Tas būs nice. Vai kaut kur var atrast, vai varēs atrast Spotify playlist ar 10 gadus tādu dziesmu izlasi, kur tu koncertu programmu, tu domā? Nē, nu, es domāju, ne visas tās dziesmas, kas būs koncertā, nu, gan jau, ka tu vairāk, piemēram, nu, piemēram, tādu lielo playlist, kurā tu savāc savas, tavuprāt, skaidrs, kā piemērs, kāds ir noklausījies. Ko cilvēki grib klausīties pirms koncerta,
Nevis tā, ka šitās visas mēs tikai nospēlēsim. Man vajag telefonu piezīmēšu. Nē, vienkārši šeit ir labs iemesls, kāds klausās. Viņš ir varbūt bijis tikai pēdējā beigu posmā ar tevi, bet viņš grib aiziet uz to koncertu. Un tad, ja uztaisīt playlist, kur varētu būt visi desmit, viņš varētu noklausīties, un ja būtu tāds, tagad es gribu aiziet un dzirdēt, kā viņš man pasaka paldies. Jā, jo mūzika jau dzīve visu laiku. Tas, ka viņi ir radīti pirms 10 gadiem, nenozīmē, ka tikai viņi bija aktuāli tiem, kas pirms 10 gadiem klausījās. Jā, viņi jau joprojām, protams. Un varbūt kāds atrod tevi tikai tagad un iziet saunas, un baš 10 gadu bija baigi nais. Es ešu koncertu, es tagad viņus izdzīvoju pāris tur mēnešos. Tas būtu varen, gaidu. Tas būtu forši. Super. Man ir vēl viens jautājums. Tātad, tā kā es pirms tam teicu, ka es pārāk... Es pēdējā laikā esmu sācis vairāk nu, lasīt, un man vairāk cenšos, un es arī vairāk tieši latviešu literatūru gribētu lasīt. Vai tev ir viens darbs, ko tu varētu man ieteikt, kur tev liekas, ka šitā būtu labi izlasīt, un varbūt var iedot kaut kādu kontekstu, kāpēc tev šķiet, ka viņš ir foršs darbs. Nu, ne labāko, vai kaut kādu tikai vienu interesantu darbu, kurš tev liekas tāds... Jautājums ir varens. Bet ārkārtīgi sarežģīts, jo, lai uz šo jautājumu atbildētu, man vajag tevi ļoti labi zināt. Jo man ir bijuši, diemžēl, tādi gadījumi, kad es pat ļoti tuvam draugam, kuru man šķiet es pazīstu, nu, 10 no 10, zinu visu, kas jāzina. Kad es iesaku, ka reku šī grāmata, nu, tā ir grāmata tev uzrakstīta, un pēc tam ir asaras un sarūktinājums, un ka, nu, ko tu vispār garlaicīgi, un es stūbi jūtos, un tas cilvēks stūbi jūtas. Ļoti grūti ir ieteikt labu grāmatu, tur maksimāli labi jāzina cilvēks. Nevien dzert kopā visu nakti, jā, tad tu ieteiks no rīta. Ierakstām vēl vienu podcastu, ko mēs nenopabūtsējam, un tad. Bet... No pēdējiem 10 gadiem latviešu literatūrā, nu, es vienkārši pāris darbus nosaukšu, un tad gan jau, ka tu no tā esi kaut ko lasījis. Jāņa Joņeva, Jelgava 94. Tā es taču lasīju. Jā, protams. Jā. Ļoti iesaku Akmentiņu skolotājus. Tas ir vēsturiskā romāna sērijas sastāvā tas romāns ir. Ļoti labi uzrakstīts. Gan asprātīgi, gan interesanti, gan šķiet vēsturiski iespējami precīzi. Par kuriem laika posmiem? Padomu laiki. Oh, padomu laiki. Tad. Nu, es nezinu, kā tev ir ar īsprozu, bet man jau šķiet, ka Gunta Bereļa krājums, es nekad nerunāju muļķības, lai gan es esmu studentiem devis to krājumiņu analizēt. Studentiem parasti nepārāk patīk iespējams satura dēļ, bet man kaut kā radās sajūta, ka tev varētu interesēt tāds nu, kaut kāds dīvains situācijas, dīvains absurds parādības. Jā. Tur ir ļoti daudz dīvainu parādību, okay. Ja īsumā. Un ļoti labi uzrakstīts, jo Guntis Berels tomēr ir lielmeisters literatūrā. Jā, nu, ja kādam klausītājiem arī gribas kaut ko varbūt no vietējām grāmatām, un ne tikai skatīties Netflix shows, bet arī uzzināt, kas te pie mums ir, tad te ir arī 3 labi ieteikumi. Es tikai prasīju, ka es nepierakstīju, bet es neko. Es atceros, ka tu pierakstu. Un vēl saldiem ēdieniem, gandrīz, nu, romāns nav saldiem ēdieniem, jo romāns ir ļoti smags beigās, bet noteikti iesaku Bērziņa Svinagarš. Es tieši kaut kā nesen skatījos grāmatnīcē uz to grāmatu. Es aizgāju, es izlasīju Svinagarš, nē, es neatceros, kurās secībās izdarīju, jo es gan lasījis, gan bijis teātri izrāne. Teātri izrāde laikam vairs nerāda, man liekas. Bet jā, Svinagarš ir tiešām, wow. Jā, nu super. Man liekas, ļoti foršs ar. Jā, nu ātri. Es tagad noklausos un gribu uz karstām pēdām pirkt biļeti. Es eju pirkt biļeti uz 6. martu. Kur? Ieeja vienkārši skutelis.lv. Tur ir visas saites un vispār visa diskogrāfija vispārējais. Mēs ieliksim linku aprakstā, jā, tā kā super, kāds grib viņu aprakstā var doties. Paldies tev. Jā. Paldies jums, paldies klausītājiem, kas bija ar mums šajā sarunā. Un čavāns. Jā, un čavāns.